Un tagad ir atlīdzis tikai ielikt fotogrāfijas. Tev ir izdevies radīt, manuprāt, tādu ļoti kontrastainu interjeru. Vai tāda arī bija tava sākotnējā iecere? Jā, protams, tā arī bija ideja. Mums ir gan krāsu kontrasts, baltas sienas, melnas mēbeles, gan arī formu kontrasts. Mēs izmantojam gan taisnas līnijas, gan arī apļus. Un tāpēc arī tu apļus izvēlējies pie sienas veidot, ja tieši šī iemesla pēc? Jā, un tie apļi atkārtojas gan arī spilvenos, un arī mums rāmīši tādi. Apaļā formā. Kurus tu pati nokrāsoji, vai Jā, ne? Jā, mēs viņus nopirkam baltus, un es viņus nokrāsoju. Mm-hmm. Un arī spilvenus tu izvēlējusies tajos pašos krāsu toņos, kas ir redzami visā pārējā interjerā. Jā, tas viss bija noskaņots tā, lai sadarētu kopā ar tiem aizkariem. Tāpēc mēs izmantojam to pašu audumu atsevišķiem spilveniem, un arī piemeklējam līdzīgos toņus citus spilvenus, un arī izmantojam to krāsu sienu strīpstībām. Kāpēc tieši balts un rozā? Šai ģimenei ir ļoti daudz sievietes, pārsvarā sievietes, tāpēc es gribu tādu sievišķīgumu bišķiņu ievest tajā interjera, bet no otras puses viņš ir arī ļoti grafisks un tāpēc arī vīrišķīgs. Tas ir atkal vīriešu un sieviešu atkal kontrasts. Jā. Kāpēc šajā telpā tu izvēlējies izveidot trīs stūra? Plauktus un skapīšus. Tas ļāva iekonomēt telpu un izvietot kumodes priekš traukiem, ko ļoti vēlējas ģimene, un savādāk viņus nevarētu nekur izvietot, bet tā ļoti labi viņi iederējas. Turklāt šo skapīšu viņi aizņem gandrīz nemaz varētu teikt vietu, bet ir ļoti ietilpīgi, vai ne? Jā, viņi ir ļoti ietilpīgi, un tie stūri pārsvarā viņi ir nelietojami, tur neko nevar. Neko citu tur nevar izvietot, vai ne? Ļoti neparastu risinājumu, tu izvēlējusies gaismā. Man ļoti patīk tās diodes, kas maina krāsu. Jā, tur ir vairāki režīmi. Viens no režīmiem ir tagad, kad visu laiku ļoti lēnām mainās tā krāsa. Var apturēt uz jebkuras krāsas, lai vienkārši deg. Ir vēl viens režīms, kad tas krāsas mainas strauji un arī tas apgaismojums reaģē uz skaņu, tā kā var izmantot kā gaismas mūziku. Tātad tās diodes arī reaģē uz ritmu mūzikas Jā, ritmu, ja? Tā. Mhm. Tad iesim tagad paskatīties to galveno objektu šajā telpā, DJ vietu, ja? Tu esi izveidojusi šajā telpā tādu ļoti neparastu vietu DJ-am. Man liekas, nekad agrāk mūsu redzījumos nekas tāds nav bijis. Tu jau kādreiz to esi darījusi? Nē, godīgi sākot arī pirmo reizi. Bet Roberts ļoti vēlējās sev tādu DJ stūriti, kur viņš varētu pilnveidoties un nodarboties ar savu darbu. Profesionālo darbību. Un man ienāca prāti, ka mēs varētu to nevis nu tā stūrīti ielikt, bet uztaisīt tādu kā akcentu. Tas gan pietiekoši daudz vietas, lai ērti strādāt, gan arī tas ļāva to istabu norobežot, notalīt divas daļas. Nu jā, izskatās ļoti skaisti. Vai tu kaut kur smēlies iedvesmu, kaut kur skatījies, kaut ko meklēji, lai zinātu, kā tie ir jāizskatās? Nē, Roberts man izstāstīja lielāko daļu, kas viņam ir nepieciešams, un mēs ar viņu paskatījāmies pēc izmēriem un vienkārši uztaisījām pietiekoši lielu galdu, lai viņš varētu visu savu aparatūru šeit izvietot. Uh-huh. Tātad viena lieta, kas viņam noteikti bija nepieciešama, bija šāda te milzīga virsma. Kāpēc tu to izvēlējies veidot no granīta?
Man ļoti gribējās, lai tā virsma ir kontrastaina, melna un glancēta. Otra lieta, ka granīts ir ļoti izturīgs materiāls, kas ļāva mums to izvietot tā, lai apakšā ir tukšums. Mm-hmm. Nu, granīts patiesībā ir mūžīgi kalpojošs materiāls, vai ne? Jā, viņam nekas nenotiek. Viņu nevar ne saskrāpēt, ne sadedzināt, ne kaut kā citādi sabojāt. Jā, granīts ir otrais blīvākais akmenis uzreiz pēc dimanta. Tu zini izcēlesmi varbūt šim konkrētajam materiālam? Jā, šis granīts ir no Ķīnas. Tātad bez lielās virsmas tu šeit esi izvietojis arī ļoti daudz un dažādas plauktas. Jā, zem darba virsmas ir plaukti, kur var izvietot visādu aparatūru, kompaktdiskus, visu, kas ir nepieciešams. Bet šitie lielie plaukti ir priekšplatēm. Natālija, tu pati esi apmierināts ar gala rezultātu? Jā, patīk? Jā, man ļoti patīk. Un es labprāt šeit pati arī dzīvotu. Nu ko, es ceru, ka mūsu mājokļu saimniekiem arī patiks šis te viss. Jā, es arī uz to ļoti ceru. Nu, sveiki, miņa draugi! Nu, kā jūtamies? Tagad pasarūkušies. Kā pirms iesaukumu armijā. Bet apmēram tā varētu būt, jā? Ja? Kā Melānijai gāja ārpus mājām? Tāds ceļotājs viņa tagad būs. Nu, īstenībā, kamēr pielāgojās jaunā vietā bišķiņ tātic. Tā, labi. Nu, un kā mammai? Mamma arī ten pabraukājas, mums laiks bija. Nu, labi, mīļie, jūs tādu uztraukušies. Nu, tagad jau visu laiku tev uztraucāmies, un tieši tagad tas nāk, tas lielais vilnis. Nu, labi, nu tad ejam, ja? Jā. Jā. Kaut kas traks. Vispār. Tu man ir klubs, viss. Vienreizēji. Es kaut ko tādus man iedomājusi. Es pilnīgi tā kā. Labi, ne savu māju, tev jau laikam viss saka, bet tādi kā. Un kaut ko tādu. Kolosāli. Un tos laikam kā platēm, ja? Ejiet, ejiet, Robert, naiziet, tā jau tava vieta. Tu taču gribēji sev kādu stūrīti. Nē, man liekas, ka es esmu citā mājā tiešā. Pilnīgi savādāk. Pilnīgi neliekas, ka mēs tam teklāt citā mājā. Tik superīgi tas, ka... Nē, viss klubs ir vēl viens vaļā. Pilnīgi, jā. Jā, tās licences, viss ir kur. Riktīgi. Jā, sāk ieejas biļetes pirmi. Jā, tieši to. VIP tāds kā. Pilnīgi neliekas, ka tā istaba bija tāda, kāda viņa bija. Es man nevaru domāties. Tā, vai ne? Kāda viņa bija kādreiz. Es laikam palieku bez vārdiem. Kur viņa paši bija? Un tik taču ir mūrītis. Nu jā, pasties no krāsas. Es pat aizmirsu, ka mums ir klīts otrā puse. Monika, tas, ka jauniešiem patīk, par to es nebrīnos, bet tev arī patīk? Ļoti. Es esmu sajūsmā vienkārši. Ļoti, ļoti. Es laikam jūtos tā, ka es tā viegli dominēju šobrīd laikam. Jā, ka tu viņam lielākā daļa. Jo man jau var patīk tusiņi, tā kā man šī istaba arī ļoti patīk. Jā, pasieši tie plaukti arī tik super. Un tā viņi salikt. Nesamazina telpu, bet var daudz salikt iekšā, ne? Jā. Tā taču nebija domājusies arī. Pie jaunās istabas jums arī jauna tehnika no mūsu atbalstītāja Latvijas televizors ar mājas komplektu pieslēgumu, kinozāli un jaunais dators, kas stāv tur, Robert, tavā vietā. Lūdzu, nu, kādu padošu mūmai. Paldies. Vēl jums dāvanā klienta karta no būvniecības nama Kurši. Lūdzu. Robert, tev no Sijā Vija ne tikai šis te jaunā lete, bet arī vēl dāvanā vāze, kas ir pieskaņota interjeru sāsajiem vai grieztajiem ziediem. Lūdzu. Paldies. Jā. No Nordbankas jums aktīvai atpūtē, es domāju, noderēs šādas te čībiņas. Katram pārītis. Basēniem, vasaram. Jā, un vēl ir mazajai Melānijai. Es domāju, patiks šis te mīļums. Ko jau skatās. Jā, lūdzu. Nu, kaut kā vēl šitās kā mīļas. Paldies. No tirdzniecības centra Spice Home jums dāvanu karte. Lūdzu. Paldies.
mūsu raidījuma varoņiem akcenta dāvina dāvanu karti 100 latu vērtībā. Bet skatītājiem var atgādināt, ka raidījuma laikā varat iet akcenta outlet mājaslapā un pareizi atbildot uz jautājumiem, saņemt dāvanā virtuves mēbeles 100 latu vērtībā. Projekta kopējās izmaksas 4140 lati. Ņemot aizdevumu uz 7 gadiem, ikmēneša maksājums sākot no 55 latiem mēnesī. Ar labi padarīta darba un gandarījuma sajūtu nododam jauno istabu Roberta un Kristīnas rīcībā. Tā ir sanākusi dzīvespriecīga un viegla, un mums ir pamats cerēt, ka interjers ir atradis savus saimniekus. No savas puses var vēl atgādināt, ka pārveidot ir iespējams gandrīz visu. Nu, vismaz tik tālu, cik tālu tas attiecas uz interjeru. Tiekamies atkal nākamu trešdienu. Atā! Mājokļu jautājumu piedāvāja Lattelekom, DNB Nordbanka un tirdzniecības centrs Spice Home – pasaule mājai. Mājokļu jautājumu piedāvā Lattelekom, DNB Nordbanka un tirdzniecības centrs Spice Home – pasaule mājai. Ir tik patīkami sastapt cilvēku, kurš ar milzīgu entuziasmu gatavs sakārtot vidi ap sevi. Te būs rožu krūms, te uz soliņa mēs ar kaimiņienēm sēdēsim un klačosimies. Jau gara acīm redz rakstniece Laima Muktu Pāvela. Savukārt tur iekšā mēs ar draudzenēm dzersim vīnu, liksim kārtis un runāsim par dzīvi. Sapņo Laima! Kopā ar pirmajiem tramvajiem Laima Muktu Pāvela pirms daudziem gadiem.